Esiet sveicināti šajā saulainajā sestdienā no Valmieras. Šodien Vidzemes Olimpiskajā sporta centrā basketbola svētki spēlētājiem, līdzjutējiem, tāpat arī visiem pārējiem. Šodien Aldaris Latvijas basketbola līgas zvaigņu spēle. Vietējo spēlētāju komanda tiksies ar Latvijā spēlējošajiem leģionāriem. Tāpat būs arī slam dunk, skill challenge un 3-punktu metienu konkursu. Tāpat arī dažādi priekšnesumi. Tas viens jums, visiem jums, basketbola līdzjutējiem. Patiešām šodien liela diena Latvijas basketbolā. 21. Latvijas basketbola līgas zvaigžu spēle un otro reizi ciemojamies Vidzemes pilsētā Valmierā. Un šobrīd oficiāli maču atklāt aiznāšu Valmieras pilsētas pašvaldības izpildu direktoru Jānis Baiks. Sveiciens visiem basketbola draugiem. Valmiera mīl basketbolu. Un tāpēc ir ļoti liels prieks par to, ka zvaigznes šodien šeit mirdzēs. Bet es jums novēlu visiem aizrautīgu spēli un skatītājiem daudz skaistu basketbola mirkli. Un gatavi jau centri iemetienā gan Bērziņš, gan Kavaļausks. Beigās Bērziņš izrādās pārāks. Jau Jānis Tīm uzņēmies saspēles vadītāja pienākums. Un elegāta epizode Jānis Bērziņš pabeidz triecot no augšas. Skaistākā epizode līdz šim šajā spēlē. Tagad viņam veiksmīgi gājiet līdz apakšai un Valmierieši iepriecināti. 24-20 vadībā leģionāri, tikmēr Žants Pēners organizē pa galīgu. Šokolāta skaistā! Pēners savu solījumu turka arī šajā sezonā. Viņš rādīs šo lākumā. Prātot, cik labs organizē, cik augsts tiek Žants Pēners. Lūk arī Kristaps Jēniņš Ēnums, kurš rūpējās par pārējo komandas biedru labo noskaņojumu. Un atkal bija gaisa pušiņa. Protams, par to tiek turpināts ironizēt un jādomā, ka visas dienas garumā tā arī notiks. Tagad jau labākie bumbas triecē grozā no augšas. Jāatzīst, ka diezgan pieticīgi leģionāri pārstāvēt šajā gaidāmajā konkursā. Tikai Heins vienīgais. Jelgavas pārstāvis ir gatavs apstrīdēt latviešu lidotāju spējas. Tiešām skaists danks viņam ieplānos. Diezgan grūts 360 pagrieziens. Šoreiz nebija dzirdeviņa, bet divkāršais bumbējiens, ja tā varam teikt. Un 7-8-8-8-8. Jānim Tīmam pēc tam no vairoga malas arī aizdo līdz grozam. Un jāietriec bumbu grozā no augšu. Līdzīgs danks. Ik pa brīdīm skatāmies arī NBA zvaigžu kungs. Uz lielisku Jānis Tīma! No atsitiet pret vairoku malu. Viņš gan uztais dzirnaviņu. Un redzam, viņa kolēģis Campbells ir ļoti apmierināts. Viņa komandas biedrs basketbola klubā Vansfields. To viss ir nofilmējis. Atzīmes vēl projām ļoti bargas. 4 devītnieku un 1 astotnieks. Neviens desmitnieks nav par šādu danku mīnā žūrija. Tas nav tik vienkārši. Geralds Grīns kaut ko līdzīgi izdarīja nesen NBA zvaigžņu spēles dunk konkursā. Skatāmies! Piespēl sev! Bum! Šakalākā! Arī Dzirnaviņš iegriež grozā Dzirnaviņu. Krūmiņš un visbeidzot izdevās veiksmīgs mēģinājums. Tāpēc septiņnieku birums Krūmiņam šajā mēģinājumā. Pēdējās 10 sekundes. Salīdzinoši vienkārši danks Keinsam. Lai būtu precīzs mēģinājums. Un šoreiz es sapratīšu, žūrī būs vēl bargāk tieši tā. Un mēs turpinām. Vairs Krūmiņš. Kādreiz arī basketbola klubu Jelgavu treneris ieliek visbargāko vērtēm tikai 5 balles galvenokās. Arī Vars Krūmiņš savulaik varēja labāk iedankot nekā Heinzes pēdējā mēģinājumā. Un tieši to viņš arī centās pateikt ar šo vērtējumu. Bet tagad Kristaps Dārgais. Latvijas universitātes uzbrucējs ieskrienās. Kreisā labā! Bum! Šakalāka! Skaista enerģija, skaista dzirnaviņa. Vidzemes Olimpiskajā centrā papildus enerģija saražoja ar savu dzirnaviņu. Kristaps Dārgais uzreiz ar pirmo mēģinājumu. Tālāk ar nedaudz ar rezervu atsparoties pirms karsē metriem un tik un tā gana pārliecinoši triec no augšas ar milzīgu spēku. Labāk Māri tomēr ar rezervu nekā atsperties no kādas no karsē metriem. Pēdējais mēģinājums, un tas ir veiksmīgs pagūst līdz ar pēdējām sekundēm sev atvēlētajā minūtē arī Arturs Brīks atzīmēties ar triecienu grozā no augšas. Latvijas basketbola līgas svaižu spēles konkursos slēm. Dunks no aizmuguras! Lielisks slēm dunks atmuguriski. Gandrīz pa 360 grādiem apgriežoties, un tiesneši to ir novērtējuši ar 3 astotniekiem un 2 septītniekiem. Un, ko mēs varam teikt, Brīts apzinājās, ka iespējams lēciena augstumā. Viņš nedaudz atpaliek no Tīmas un no Tārgā. Viņiem bija aizdomā kaut kas īpašs, šoreiz nedaudz neizdevās.
Timā pēc Roberta Telmakera piespēles ar galvu skatāms un skaistākais līdz šim redzētājs šajā zvaigžņu spēlē precīzi ar pirmo mēģinājumu. Un tas ir Roberts Telmakers, kas galvenokārt parūpējās par šovu šajā reizē, lai gan atzīmes dabūt Jānis Timā. Kā redzam, Jānis Timā, Roberts Telmakers, lieliski. Kā Artjoms Ruņevs, kā Lainals Messi ar piespēle golu. Bum! Čakalākā! Jānis Timā, teikšu godīgi, Māri, lielisku konkurenci viņš sastāv šobrīd Kristapam Dārgajam. Pēdējo divu konkursu uzvarētājs iesienās Vesā labā. Bum! Lieliska dzirna viņa, kas sajūsmina pīķēju Hilu. Skatītāji tribīnēs ir ekstāze Vidzemes olimpiskajā centrā. Žūrī tomēr 50 punktus neiedot. 47 skatāmies kreisā labā. Ar kreiso roku viņš pieskās lojrogam. Un iegriež kārtīgu sulīgu dzirnaviņu Vidzemes olimpiskajā centra grozā atlētiskais Kristaps Dārgais, PJ Hills. Kurš teica, ka Baltie spēlētāji nelec? Bet tagad Artūrs Brits savā otrajā mēģinājumā un uzreiz ar pirmo viņam izdodas, izterējot tikai 4 atvēlētās sekundes. Tagad iespējas Jānis Tīm liels piespēl. Nu, fantastiski sarežģītības danku. Es teikšu tā, ja Jānis Tīm šo danku būtu ielicis slam dunk konkursā NBA, viņš iespējams būtu uzvarējis. Un tagad otrais mēģinājums Kristapam Dārgajam, Latvijas danku karalim, Latvijas gaisa princim. Pēdējais mēģinājums Latvijas dankotājiem numur viens. Vismaz iepriekšējās divās sezonās noteikti, Kristaps Dārgais ieskrienās. Kreisā labā saņem mums ar kāju un augšu! Slam dunk! Kristaps Dārgais pierāda, ka viņš šobrīd ir labākais dankotājs Latvijas basketbolā. Izdodās sulīgi izsaukuma zīme šajam konkursam, kurš noslēdzas ar tomēr Dārgā triumfu. Tā vien izskatās. Pagaidām atzīmes, protams, neesam redzējuši, bet redzot lidojumā Dārgo, cits variants nav iespējams. Bet es gribētu izteikt visu cieņu arī Jānim Timam. Un tagad balvu labākajiem dankotājiem pasniedz Ordo Agency valdes locekle Jeļena Žimaļinas kundze. Un, protams, tā šī balva trešo gadu pēc kārtas nonāk Kristapa Dārgā rokās. Un Kristaps Dārgais kļūst par pirmo spēlētāju, kas trīs reizes ir uzvarējis dunk konkursā, turklāt trīs reizes pēc kārtas. Uzvarētājs Kristaps Dārgais. Kā tur ir tur augšā? Oi, paldies! Ir gan liels paldies par apsveikumu. Nu, augšai forši! Tie, kas nav bijuši grūti saprast, laikam to, bet augšai super! Tu to snīpu redzi tā, nu, šis acu līmenī vai augstāk? Nu, noteikti danko, jo domāju, ka nē, bet, nu, ja es uzlecu bez bumbas, tad jā, es redzu acu līmenī stīpu, jā. Dairis Bertāns izspēlē ārā. Lēnīgi iešūpošanās, bet Beiners iznirs coda laukuma vidū un triec no augšas pēc laikas izdarītas piespēles. Tikmēr Daniels spēcīgi atvēl bumba aiz galvas un triec no augšas. Skaistāks, iespējams skaistākā epizode! Šajā zvaigžņu spēlē Timam 17. Punkts un kādā veidā alijup danks! Ar piespēli no savas laukuma puses, nu Kristaps Jeničēnoks piespēlētāja lomā, lielis piespēli no savas laukuma puses labā kreisā. Bum! Čakalākā Vēstpilnieks Tim pagaidām efektīvākais un efektīgākais šajā zvaigas spēlē. 3, 2, 1, aiziet! Pirmais raidījums, diemžēl, nav sekmīgs, arī nākamais turpinājumā tik labi nesokās. Tieši priekšstacītais uzsāka ļoti labu sēriju, trāpot vairākus pirmos, bet tagad svarīgākā no piecām bumbām iekrīt pie pirmās stacijas. Kā redzēsim, kā veiksies ciršai. Nu jau 9 punkti, viņi pagāzām tojās puļas uzstādītajiem 10 punktu rādītājiem. Un ar šo metienu jāapdzen! Māri, vai mēs jau zinām jauno tālmetienu konkursa uzvarētāju domām? Tieši tā ir noticis. Iespēja vēl uzstādīt augstvērtīgu rezultātu. Vēl pēdējais metiens gana daudz laika atlicis ļoti ātri. Kristīna Cirš izdarījusi savus metiens, atstājot rezervē vairāk kā 5 sekundes. Arī ar tām pietika, lai izcīnītu uzvaru. 13 gūti punkti. Tieši tik pats, cik Kristīna iespēja priekšsacīties un pelnīt tituls 3 punktu metienu konkursā sievietēm. Un balvu viņai kā labākajai tālmetienu speciālistei starp dāmām pasniedz Latvijas basketbola savienības prezidents Valdis Voinakungs. Līdz ar to apsveicam Kristīnu Ciršu, apsveicam basketbola klubu Liepājas Papirs. Kristīna Cirša, Liepājas Papirs.
Īstenībā, tad, kad tur aizeit, nu, neko nedomā, nezinu, tāds, bet tad, kad sāk krist garām, tad tu vienkārši apstājies, un tad, man liekas, tieši ir otrais spēks. Nogurums iestājas otrajā, kad tu saproti, kad īstenībā viss, nu, ir jāsāk mest iekšā. Kulbs tikmēr šau pozīciju sāk no stūra, pirmie trīs metieni ir grozā. Sākums gana labs, 4 gūti punkti, svarīgā 2 punktu bumba arī krīt grozās. 12. Izdodas trāpīt svarīgā 2 punktu bumba un tikai 1 punktu. Atpaliek Mārķis Gulbs, jātrāpa 2 metieni, lai kļūtu par jauno tālmetienu konkursu uzvarētāju. Tā arī notiek, paliek 3 bumbas rezervē. Mārķis Gulbs kļūst par uzvarētāju Barons kvartālu, pārliecinošais uzbrukuma līders ar 17 gūtiem punktiem uzvar šajā sezonā. Nu, izcila sezona Mārim Gulbim pēc atgriešanās Latvijas basketbola līgā. Viņa apbalvo Laško kungs, Eko Ostas pārsāvis. Un Māris Gulbs ar 17 punktiem. Eko Ostas, valdes priekšsēdētājs, pasniedz balvu Mārim kā jaunajiem tālmetiem karalim Latvijas basketbola līgā. Gribēju vakar pirms treniņa pamēģināt, bet nesanāc laiku, bet tam domāju, kā būs, tā būs, iešu un metīšu. Vienīgais, ko varēju aprēķināt, cik ātri jāmet. Pirmajā izmet bišķiņ pātri, varbūt būtu vēl labāk, bet otrajā aprēķinājumā tā arī bija. Ierats Latvijas universitātē gan basketbolistiem, gan dāmām, karsēja dāmām. Ļoti intensīvs atbalsts tribīnēs. Lai kā, Ventspils, piedodiet, universitāte ir pirmajā. Tātad Sportland karsēmeiteņu konkursā uzvar Latvijas universitātes karsēmeitenes. Balvu pasniedz Sportland izniecības un marketinga vadītājs Sandīs Pinkulis. Latvijas universitāte šī gada uzvarētājs karsēmeiteņu konkursā. Mainiekam iespēja izcīnīt uzvaru, jo Krūmiņš savu izdevību jau palaic garām un tieši tā arī notiek. Liepāja trijo, bet galvenais treneris Kaspars Mainieks uzvaras treneru konkursā. Apsveicam Liepājnieks, viņiem šodien 2 tituli – G4S marketing un sabiedrisko attiecību dienesta vadītāji. Ja būsim precīzi, Ilze Jermacāne apbalvo Kasparu Mainieku. Kā Kasparam pietiekoši veiksmīgi debija. Vadībā leģionārs 68-67, nu ko? Jā, pirms tam varbūt Kaspar Mainieku kāds spēlētājs varbūt neklausīja, tad tagad Kaspars Mainieks teiks, jūs redzējāt, kā es mētu, jūs zināt, ko es varu, tā kā dariet to, ko es lieku. Bet tikmai laukumā Toco Brajens uzņēmies iniciatīvu 2 reizes pēc kārtas triecot bumbu grozā no augšu, tādā veidā panākot 3 punktu pārsvaru tīmā. Pret vairoku piespēlu, BOOM! Kristaps Dārgais, Latvijas gaisa princis. Ātri pārēj un uzreiz atbild. Toco Brajens arī nedomā apstāties. Šoreiz arī viņam labu piespēlu atrasēt Daniels izpildījumā. Un pēdējā minūte ļoti ugunīgi 3. ceturtdaļā. Vērs Bērtāns, Saurgājens pirms brīžu. Un vēl vien piespēlu un vēl vien solijup donks. Arturs Brīcis. 3, 2, 1. Latvijas raķete jau iegājas orbītā. Šobrīd ir Valmieras teritorijā, Valmieras rajonā, plosās Vidzemes olimpiskajā centrā. Redzēsim, kā Dairim veiksies prasmju konkursā. 30 sekundes pagaidām ir aizritējuši, nu jau 33, un Bērtāns gatavs finišēt ar rezultātu 35,9. Sērstātāds! Latvijas raķete! Pirāt, viņš ir ātrākais basketbolists Latvijā. Viņš kļūst par BTA prasmu konkursu uzvarētāju. Aplausi Dairis Bērtāns, BTA Skill Challenge. Uzvarētājs, absolūts čempions, triumfators. BTA Insurance kompanijas Ziemeļa reģiona direktors Reinis Pērskalns apbalvoja Latvijas raķete. Dairis Bērtāns apliecina savu statusu, apliecina tomēr, ka mēs iesaugs dalam diezgan pareizi Latvijas basketbolā. Prieks, ka tribīnes ir pilnas, skatītāju atbalsts ir. Var redzēt, ka viņiem patīk šis pasākums, un ja skatītājiem patīk, tad arī noteikti spēlētājiem ir prieks.
Žans Pēners iesaistās spēlē, Dairis Bertāns piespēl pāri visam laukumam. Tīmā! Šķiet kā sastais dangs šajā mačā, 25 punkti Jānim. Ja uzvarēs LBL izlas, tad šķiet, ka Ventspēlnieki bez balvas neizpaliks. Atkal pretuzbrukumu Timmā uzlido virs stīpes un vēlreiz priec no augšas. Jāņa Timmas šovs, tā mēs varam nosaukt šo spēli. Minūte 15 jāspēlē pamatlaikā Timma caurgājiens. Šoreiz dangs izpaliek, bet 29. Punkts Jānim gan jau ir. Kontā, viņam arī 8 bumbas. 3 piespēles, Vils Daniels liek lietā savas atlaiskās īpašība. Jau traucās pretējā pusē, Keins arī ietrēc bumbu grozā un augšu. Leģionāri izlasīs ir zasvadībā ar plus 4. Paslīd laukuma centrā Pēners, leģionāri vēl viena iespēja palielināt pārsvaru. Vils Daniels, Vils Daniels, plus 6 leģionāriem. Pēdējās sekundes Mārs Gulbis. Arī Talmetiem Karals šajā sezonā gūbas pēdējā sekundē netrāp, līdz ar to 92-86 LBL viesu spēlētāji šajā zvaigžņu spēlē ir uzvarējuši. Guys, thanks for the game. Please come here for the final ceremony. Tomēr par vērtīgāko ir atzīts viens no uzvarētāju komandas spēlētājiem. Tas ir Jēkabpilietis PJs Hills, kurš ļoti aktīvi iesāka spēli. Pirmajās ceturtdaļā viņš guva jau 10 punktus, pēc tam vairs nebija tik aktīvs. Tomēr viņa komanda uzvarēja un Valdis Voins balvu pasniedz tieši viņam. Basketbols ir foršs! Līdz nākamajām spēlēm!